Latvijas izlases vētraini sākusi čempionātu pirmo spēli pret austriešiem. Uzvaram arī šoreiz Ziemetienā un tu daļu pat seko metienas ar Štarkbauma vārtiem. Austriešu vārtsargam šodien nebūs viegli, tas ir pilnīgi skaidrs. Pirmajās minūtēs viņš tiek galā ar mūsu uzbrukumiem. Īstu karuseli sagriež Latvijas izlases uzbrucēju trīnieks ap austriešu vārtiem. Un jācer, ka nebūs ilgi jāgaida, kad Ripa pirmo reizi ielidos Austrijas izlases vārtos. Man jau likās kaut kur dzirdēt balstu tur, kamēr spēlēja komentēju. Sveiks, Armands! Klausies, es braukšu uz pasaules čempionātu hokejā, uz Bratislavu, un man gribas dzirdēt ekspertu viedokli par prognozēm. Nu, kā tu mūsējiem veiksies, kāds pretinieki komandas ir, kādas izredzes? Es parasti cenšos neprognozēt, bet tev izņēmums būs šoreiz. Nu, es domāju, ka latvieši ir ceturtdien finālā no savas grupas. Es domāju, ka mēs uzvarēsim Austriju, Norvēģiju, Itāliju. Nu, mums jāuzvar vēl kāds no tiem lielajiem. Jā, tur nāk Zviedrija, tur nāk Krievija, tur nāk Čehija. Nu, un arī Šveica, kas ir pasaules vicečempiona. Es domāju, ka mēs Šveica varētu atstāt aiz borta. Nu, es visu mums tā gribētu prognozēt. Tas būtu smuka vēl pēc spēles, dabūt tur kādu Šveicas pulksnu uz rokas. Jā, protams, kā jau labākajiem spēlēt. Jā. Ļoti labi, un par Austriju arī īstenībā forši, es nesen biju snovots Austriju, un tā it kā viņi uzvara to, ka viņiem ir labāk kalni, bet es domāju, ka mēs viņus varētu uzvarēt ar hokeju ripu, kā saka. Lai viņi paliek ar saviem labākajiem kalniem, nu, mums būs labāks hokejs. Ļoti labi. Nu, kāda vēl ir situācija? Par lielajām komandām nekas jauns nav noticis par šo laiku hokejā. Jā, varbūt tam līdzīgi komanda kā Šveica var kādu pārsteigumu sagādāt, bet es domāju, ka tie lielie vaļi izcīnīs to zeltu un medaļas. Ļoti labs sastāvs briest Krievijai, arī Kanāda, Amerika būs kā vienmēr spēcīga ar jaunajiem talentiem. Protams, Zviedrija, Somija, Čehija, nu lūk jau cik pretendentu. Praktiski katra no šīm komandām var iegūt arī titulu, pēc ne? Starp citu, man tieši ir liek 10 eiro, nu mēs runājam par prognozēm. Var ieteikt man uz ko uzlikt? Es neesmu nekad dzīvē liktas neko. Lai tu uzliktu un trāpīt, es tev uzdāvināšu aptu, bet veiksmas cepuri. Wow! Pirms kaut ko liek, tā cepura jāliek galvā, un tad tās domas sastāsies tā kā vajag. Es nezinu, ko tev saka cepura, es tev ieteikšu likt uz to, ka Šveica neiekļūst ceturtdien finālā. Pamēģini, bet atceries vienu lietu. Procenti man pēc tam. Sarunāts. Es nepazudīšu.